Atceroties kordiriģentu un komponistu Valdi Breģi 90. Dzimšanas dienā, Madonā izskanējis koncerts līdz ar saulēktu, kurā Madonas mūzikas skolas simfoniskā orķestra koru un solistu sniegumā skanēja mākslinieka radītās kompozīcijas, romantiskas noskaņojinas ar latviešu dzejnieku tekstiem un Latvijas dabas tēliem. Tas ir ārkārtīgi liels gandarījums un pagodinājums un vēl jau vairāk atskaņot tieši sava novadnieka mūziku. Un atskaņojot šo Valda Breģa serenādi, patiešām ir tāda sajūta, ka atgriežoties mājās, un viņa mūzikas valoda šķiet ļoti tuva, saprotama, skaidra. Valdis Breģis mūzikai un kordriģēšanai ziedojis visu savu radošo mūžu. Caurskatot atstātās notis un dokumentus, atrasti daudzi unikāli materiāli un rokraksti, kas liecina par to, ka savā aktīvā dzīves periodā Valdis Breģis bijis gan mīlēts kordriģents, gan talentīgs komponists un prasmīgs mūzikas dzīves organizators Latvijā. Galvenokārt Valdi Breģi atcerās saistībā ar kora mūziku, ar kora diriģēšanu. Un joprojām viņa kora dziesmas ir ļoti vērtīgs kora mūzikas repertuārs, un viņa mūzikā sastopams tāds izteikts latviskums un dabas mīlestība un varbūt sava daļa melanholijas, kas, man liekas, katram īstenam latvietim ir gana tuvas. Patiesībā es pat nemaz nezināju, ka manam tēvam ir tik daudz nošu. Vienkārši tad, kad tētiņš nomira, man nācās viņa mantas vienkārši tā kā, nu, sakārtot vai sakrāmēt un pārvest uz citu vietu. Un tad es konstatēju, ka ir milzīgas kaudzes ar notīm, ka viņš pats ir to ļoti sistematizējis. Un kā profesionāli komponisti skatoties uz tiem darbiem, es arī sapratu, ka daudzi no viņiem ir savulaik tiešām skanējuši, bet nu, gadiem ejot vienkārši ir tā kā nolikti plauktiņā un gaidījuši varbūt savu reizi. Un šī nu ir tā reize, kad ir iespēja viņus celt atkal un paklausīties, izvērtēt. Valdis Breģis dzimis 1928. Gada 2. Jūlijā Madonā, audzis Sarkaņu pagasta Lejas svincos, tādēļ koncerts Madonā ir kā komponista jubilē. Sveiciens dzimtajai pusei. Pirms 5 gadiem, 85 gadu, tāds atceras koncerts notika Rīgā Latviešu biedrības namā, un toreiz no Madonas atbrauca daži cilvēki, un tas pārmetums bija tāds ļoti liels, bet kādēļ šāds koncerts nenotiek Madonā. Tādēļ šogad ir tiešām, pateicoties Madonas novada pašvaldības atbalstam, ir izdevies šo koncertu arī Madonas kultūras namā noorganizēt, par ko arī man ir ļoti liels prieks, ka šeit piedalās ļoti daudz Madonas mūziķi, jaunie mūzikas skolas simfoniskais orķestris un kori, ansambļi jaunie pianisti. Godinot komponista piemiņu un devumu latviešu mūzikai, sadarbībā ar Madonas notpētniecības un mākslas muzeju tapusi komponista Valda Breģa piemiņas izstāde. Pirmkārt, man bija interesanti par Valdu Breģu uzzināt saistībā ar Sarkanu skolu, kas ir viņa skola, jo klavieru spēles pamats viņam ir mācījis tolaik dziedāšanas skolotājs un skolas pārziņas Kārlis Dievkociņš. Un reiz klavieres laukmājā nebija tāda iespēja, jā, tad skolā arī tā klavieres spēlēšana bijusi. Šī izstāde tiešām ir veidota ļoti lielu rūpību, un lai gan es zinu, ka Sarkaņos jau ir šī memoriālā telpa, kas ir Olgai Dreģei, Valdim Breģim, Viktoram Eglītim un Jākabam Vītoliņam, tad šodien ir ļoti patīkami to redzēt arī šeit, jo mūsu ģimene nodeva Madonas novadpētniecības muzejām ļoti daudz Valda Breģa, gan fotogrāfijas, gan sadzīves priekšmetus, ko viņi vēlējās, gan arī dažādas dokumentus un materiāls, un tas klāsts ir tāds liels, un šeit ir faktiski tāda tiešām izlase un esence, ko muzeja darbinieki ar ļoti lielu rūpību ir veikuši atlasi un sagatavojuši, lai tas būtu publikai pārskatāmi un arī ļoti skaistā vizuālā noformējuma. Domāju, ka Madonas novads un Valda Breģa dzimtais pagasts noteikti var lapoties ar šo kultūras cilvēku. Diriģents, komponists un pedagogs, kas daudzus savus mūžu gadus ir arī Madonas rajona koru virsdiriģents bijis. Ja, ir patiesībā skanīgu devumu atstājas. Jāpiebilst, ka Valdis Breģis bijis Madonas rajona kora virsdiriģents teju 30 gadu garumā, bijis ilgadējs Rīgas pilsētas proletāriešu rajona kordiriģents, darbojies jauno komponistu apvienībā pie Latvijas komponistu savienības, kā arī sastādījis dažādus dziesmu krājumus.